Laipni lūgti Tanzānijā. Ceļojuma kolēģi un jaunie draugi ir gatavi pateikt dažus vārdus par šo ceļojumu, pateikt, ko viņi labu sagaidīja no šī ceļojuma, ko viņi bija iedomājušies, varbūt tām arī pateiks, ko tomēr nesagaidīja, un pateiks arī savus tādus top 3, kas tie visvairāk ir palicis atmiņā uz šo brīdi. Šis ceļojums pārsniedz visas mums pārdrošākās iedomas, ko es varētu sagaidīt ceļojumā. Es gribēju ceļojumus un kontrastu, piedzīvojumus un kontrastus. Piedzīvojumi šeit bija vairāk kā vajag, kontrasti bija ļoti iespaidīgi un daba bija vienkārši fantastiska. Visvairāk patika Safari parks, es domāju, vismaz man. Tas atstāja vislielākos iespaidus. Man vēl ļoti patika visas pludmales un okeānā peldēties. Tas bija ļoti. Jā, visiespaidīgākie bija tie kontrasti no cilvēkiem, kas dzīvo totālā nabadzībā, bambusu maiņās un pelna tur pāris dolārus dienā, līdz viesnīcām pa $500 diennaktī. Tie kontrasti šeit ir fantastiski. Paldies! Pārsteidza man tas, ka cik ļoti es nedomāju, ka būs tik savādāk. Es zināju, ka būs daudz savādāk nekā visa ikdiena, bet nedomāju, ka būs tā tiešām, kā mamma teica, tik liela kontrasta. Un negaidīju vēdera problēmas. Tā bija jāreģina. Un gandrīz atslēgties no karstuma. Jā, un nebija nekā tāda lieta, ko es gribēju sagaidīt un šeit nesaņēmu. Yeah. Es saņēmu daudz vairāk nekā es varēju cerēt. Ir kaut kādas 2 viesnīcas strādnieces. Moši paņemam šitās ar līdzi. Jūs negribiet uz Mikumi braukt? Uz safari? Nē, mani ar busu šito. Esam jau nobraukuši vairāk kā 2 stundas, vēl mums ir priekšā 4 vai 5 stundas līdz Mikumi Nacionālajām parkam. Protams, ātri sākumā mums negaida tas brauciens, jo mums visu laiku bija vai nu ciemati, vai guļošie un stāvošie policisti. Mūs apturēja un pat vienreiz sodu uzlika, bet nu vēl 5 stundas. Laiks patreiz īstenībā priekš braukšanas ļoti labs, nav ļoti karsts, un ārā ir daudz arī mākoņi. Hello! Apelsīnas paņemam, uz visiem vakarā ēdīt. Ko? Līdz viesnīcai mums palikusi apmēram stunda, 6 stundas mums ir ceļa jau aiz muguras. Teiksim tā, ka pagāja diezgan ātri, nebija tik traki, kā mēs domājām. Droši vien, kad vieglāk bija uz šo pusi braukt, tāpēc, kad viss mums interesē, visu mēs skatījāmies pa ceļam, uzēdām arī pusdienas. Ātri, varbūt tām tīri ātruma ziņā neiet ātrāk, jo es skatos, ka šofers visu laiku ievēro 50 km tur, kur ir zīme. Policija arī ļoti daudzās vietās stāv, un reiz viņa spidometrā neredzējusi 100 km/h. Tas vidējais ātrums tāds, ko mēs braucam, ir visu laiku 60-70 km/h. Pilsētās ir 50, bet neko vēl stunda ir palikusi, un laiks ir ļoti labs, un es ceru, ka mēs šodien uzspēsim vairāk kā tikai aizbraukt pie Masajiem. Esam iekārtojušies savā kempinga mājiņā, ja tā varētu nosaukt, savā rančo mājā. Lūk, kāda liela māja mums ir. Visa šī māja ir uz mums 8. Un tiešām no ārpuses paliela, bet te nekur tālu aiziet nevar. Var redzēt rakstīts private only.
Mums ir sava teritorija restorānā pie baseina, vēlāk parādīšu. Bet nu ko ieejam iekšā? Pirmkārt ir liela tā kā viesistaba, kur mums visiem atpūsties. Stūrī ir leduskapis, kur salikt ūdeņus. Un tad ir viena istaba, otra istaba, trešā istaba. Nekur, protams, nav gaisa kondicionieri, bet ir šādi ventilatori. Un ceturtā istaba mums ar leldi. Protams, gaisa kondicionieri nav tādēļ, kad šeit atkal logu šeit nav. Šeit ir vienkārši siets. Siets, lai neielido kukaiņi. Odi ar savu malāriju. Arī, protams, ir visām gultām baldahīns. Tagad mēs pūtīsimies. Un 5 mums ir jātiekās recepcijā, un 5 mūsu gids mūs ved uz Masaju ciematu, kur parādīšot dejas, lēkāšanu un vēl to, ko paši Masaji māk. Klausies, līdz kurienai tu filmēs, cik daudz man vēders jāievelk, pastāsti? Manas iedomas par šiem cilvēkiem, kas dzīvo Āfrikā, bija īstenībā pavisam savādākas nekā realitātē. Man likās, ka viņi būs līdzīgi kā Eģiptē, uzmācīgāki, prasīgi, bet uz pozitīvo pusi mainīja manu priekšstatu par viņiem. Realitātē es nebiju gaidījusi, kad ir tik dzīva daba, un kad mēs guļam viesnīcās, kempingos un vienkārši ejam pa ielām, kad ir visādi dzīvnieki, rāpuļi. Un kad vienkārši tik brīvi pieejami ir augļi, kas nemaksā bargu naudu un ir tiešām garšīgi. Tāds pirmais iespējas par safari bija fantastisks, neticams, un mēs tik daudz redzējām dzīvniekus savvaļā. Kad viņi arī nāca pie mūsu automašīnām tik tuvu. Tas bija tāds neticamais stāsts, un jā, es noteikti vēlreiz kādreiz gribētu piedzīvot tādu ceļojumu, kur ir tik daudz krasas atšķirības no mūsu ikdienas. Man ļoti patika, kā mēs ar Egiju, jūs mūs vispirms notestējāt, vai mēs atradām savu māju. Tad mēs meklējām un beigās, paldies Dievam, atradām. Pirmais mums bija pašām mūsu tests, kā mēs pēc kartes orientējāmies un mēģinājām atrast ar koferiem smagajiem. Beigās mūsu visi iedzīvotāji atrada mūs, atcerējās, kā mēs meklējām. Un tad beigās bija tāds liels pārdzīvojums un man bija ļoti bail, bet prieks, ka Egija bija drosmīgāka par mani un nebaidījās. Un mēs beigās arī atradām pa tumsu savu dzīves vietu. Man ļoti patika pludmales, siltais ūdens. Vienmēr jau var gribēt vairāk, vai ne? Un šis ir stāsts par gepardu un par degunradzi. Noteikti nākošajā ceļojumā būs tas jāierauga savām acīm. Un tas paisums un bēgums neiedomājami. Viens ir, ka tu izlasi un tev citi cilvēki stāst, bet, kad tu reālajā dzīvē to redzi, tas ir prātam neaptverami, burvīgi. Paldies! Šovakar mūsu pirmā ekskursija. Braucam uz Masaju ciematu. Mēs jau domājam, ka mūs vedīs ar to pašu busiņu, bet izrādās, ka mēs braucam ar 2 džipiem. Mums ar Leldi ir privātais izbrauciens. Visa grupa brauc atsevišķi, mēs braucam atsevišķi. Tā sākās ekstrēmais brauciens. To gan es nedomāju, ka tā būs. Jā, viņiem tāpēc, ka tagad lietas ir bijis. Bet mums kaut kā palaimējās šitās dienas pagaidām. Nu, redzēs, kā rītā būs. Hello! Hello! Jumbo. Jumbo. Jocīgi. Pagaid.
Pirmām kārtām mūs apģērbja arī kā masojas, lai mēs jūtamies kā mājās. No masaju apmeklējuma šie arī ir vienīgie video, jo viena atmiņas karte, kurā bija safilmēta visa masaju cilts, pazuda safāri plašajos laukos. Kā saka, tā bija mūsu samaksa par visu skaisto, ko mēs šeit redzējām un izbaudījām. Pa tiem četstūrīšiem pagriežās. Jā, krustiņā. Mani visvairāk uztrauca sākumā kompānija, tāpēc, jo mēs tomēr ceļojam kopā ar nepazīstamiem cilvēkiem un arī ar Lienu. Mums ir bijis tikai viens kopīgais ceļojums, bet beigās kompānija bija ļoti forša. Un mums nevienu brīdi nebija klusuma mirkļi. Visu laiku pļāpājām tik daudz informācijas, tik daudz plāni nākotnē, ar un bez Lienas. Un otra lieta, kas pārsteidza, bija vietējo atmiņa, jo mēs ar Lienu vienu rītu aizgājām uz tirgu un pēc pāris stundām vilkām čemodānus, lai satiktu pārējos, un viņi atcerējās, tu biji no rīta tirgu. Mans top 3 noteikti šajā ceļojumā ir tas, kā mēs ar Lienu maldījāmies Stauntaunā un meklējām māju, gandrīz katru reizi ar čemodāniem. Tad, kad mēs aicinājām pārējos ciemos pie mums, tad tiešām nezinājām, kur jāiet. Un pa nakti, kad iesprūda karte un tu saproti, ka es atkal apmaldījies. Mans top otrā vieta ir, es iegāju dušā Zanzibārā, viesnīcā iznāku ārā, eju Lienai prasīt, ko viņa dara, un es redzu, ka viņa sēž un baro 5 bušbeibī. Un viņa saka, viņš laiza manu kāju. Un tad es iedomājos, ka, lai kur mēs paliktu, Liena atradīs kādu dzīvnieku. Un trešajā vietā, tas ir safāri. Tas bija iespaidīgi un negaidīti un emocijas neaprakstāmas. Drusciņu vīlos snorkelēšanā, jo es gaidīju, ka ūdens pasaule būs daudz krāsaināka un man bija tik slikta duša tajā dienā. Bet jā, kopumā kolosāls piedzīvojums. Paldies Leldei un Ivaram. Es esmu laimīga. Ir tikai 6 no rīta. Mēs esam pēduši jau brokastis un gaidām mūsu 2 džipus, kas visu mūsu grupu aizvedīs šodien uz safāri. Bija lietus, tikko nogāza lietus, bet mēs ceram, ka mums paveiksies un būs ļoti labs laiks. Mēs esam atbraukuši līdz safāri, tā teikt, iebraukšanai. Lūk, aiz šiem vārtiem sākās jau safāri parks. Patreiz mums ir jāreģistrējās, sevi jāpiereģistrē un jāsamaksā 35 eiro par iebraukšanu. Un lūk, ir arī mūsu 2 džipi, ar kuriem mēs braucam. Ar šo mēs braucam ar Leldi divatā. Šis ir mūsu privātais džips. Tāds viņš izskatās. Kopā var sēdēt 7 cilvēki. Un pārējā grupa brauc ar šo džipiņu. Bet, jau sāk skaidroties vairāk, varbūt tie mākoņi lēnām nāk, bet kā mums saka, kad parkā būs ļoti labs laiks. Un vienkārši nevaram sagaidīt, kad mēs tiksim iekšā parkā un redzēsim visus dzīvniekus, ko mēs kādreiz esam redzējuši tikai zooloģiskajā dārzā. Welcome to Mikumi Nacionālajā parkā. Esam iebraukuši parkā un šodien baudīsim dzīvniekus uz visu dienu. Mikumi Nacionālais parks ir 4. lielākais Tanzānijā, kas iegulis starp Ulguru un Lumango kalniem un aizņem vairāk nekā 3230 kvadrātkilometru platību, kurā mīt lielākie Āfrikas dzīvnieki – bifeļi, ziloņi, žirafes, zebras, leopardi, krokodili, lauvas un daudzveidīgas putnu saimes. Tā bezgalīgie plašumu un dzīvnieku intensitāte līdzinās Serengeti parkam, kas ir lielākais un populārākais parks Āfrikā, kurš atrodas Kilimandžāro pakājē. Mēs jūtamies kā ekspedītori.
braucam un paši skatāmies un meklējam tos dzīvniekus. Un te apkārt mēs redzam arī tur viens bariņš, nezinu, kādiem 50 dzīvniekiem, kas tie tādi ir. Nu, nevar saprast tik tālu. Tur viens bariņš skrien. Bet šitie laikam visi izskatās pēc tām antilopēm gnu. Pusdienu mēs esam jau notirinājušies pa safari parku. Esam redzējuši ļoti daudz dzīvniekus un esam īstenībā izbraukājuši daudzus kilometrus. Bet tagad esam atbraukuši uz pusdienu vietu, tādu nelielu tā kā kempinga vietu, kur ir pie koka uztaisīta nojumīte. Tepatām arī ir toaletes un tepatām arī kafejnīca ir, kur var aiziet nopirkt kafiju un nomazgāt rokas. Bet mums gidi brīdināja, lai mēs neatstājot šeit paiku, jo visi ēdienas, ko mēs šeit atstāšot, būšot ātri apēst. Un lūk, redzat, viens kokā sēž tur tālumā un vaktē, kad mēs beigsim ēst to. Rūts arī. Viņš jūta, ka viņu piemina. Kā viņu pieminēja, tā viņš uzreiz sāka rūkt. Bet nu iespējams, ka mēs visu neapēdīsim, gan jau varbūt kaut ko viņam arī atstāsim. Bet mums vēl priekšā ir neliels ceļš pa safari. Mums solīja vēl parādīt krokodilus, parādīja vēl parādīt begimotus un vienu baobabu, kas esot vecāks par 1000 gadiem. Tā kā vēl kaut kas mums ir priekšā. Bet šeit pat ēdot šajā kempinga mājiņā, kur cauri krūmiem var redzēt žirafe ganās. Vienā rindā stāties! Nu, ko jūs skatāties? Aiziet! Es teicu, vienā rindā stāties! Kas notiek? Saņemās! Vienā rindā stāties! Tā, pirmais kompānija, ļoti laba. Otrais, kas patika, tas bija daba, jūra. Okeāns, labi. Cilvēki neuzbāzīgie, tā kā citās valstīs. Un trešais safari piedzīvojums. To vēl mājās sēdēsim un domāsim un atcerēsimies ilgi. Paldies Ivaram, Veldei un visiem pārējiem. Iedeva mums pagaršot baobabu augu. So they mix sometimes with even other fruits. Tāda sajūta kā švame, skāba švame. Bet nav negaršīgs. Skābas tas. Kāpēc tad jau ārā? Nē, tas bija kauliņš. Viņam iekšā kauliņš un apkārt tāda tā kā švamīta. Un tā švame ir ēdama? Jā. Tā kā citrons. Citrons. Beigās ir stiprāka garša. Hey! Bye bye! Bye bye! Ivar Lelde. Kas tu runāji? Stirnas kaut kāds. Ivar, es nevaru būt tievs un tas nav iespējams, jo visam vienmēr jābūt līdzsvarā. Pareizi, meitene! Beidzot, jūs to atzināt! Pirms tam mēs ilgi domājām, kuru parku mēs apmeklēsim, un izlēmām, ka brauksim uz Mikumi parku, jo tas mums bija tomēr pieejams braucot ar mašīnu, bet uz Serengeti parku mums būtu jālido ar 6-vietīgajām lidmašīnām turp un atpakaļ, ko, piemēram, es ļoti negribēju. Izmaksu ziņā Mikumi parks arī ir izdevīgāks, bet vienīgā lieta, kas mums iepriekš baidīja, bija garais ceļš, jo bijušajien jābrauc 7 stundas, bet skatoties apkārt Āfrikas dabu, ceļš mums pagāja diezgan viegli un ātri.
Mikumi parka priekšrocība ir tā, ka tas ir kompaktāks, un īsāka laika periodā mēs varam apskatīt vairāk dzīvniekus. Turpretī Serengeti parkā, kā mēs pēc nostāstiem dzirdējām, mēdz būt tā, ka jābrauc pusdiena pa milzīgo teritoriju, lai atrastu tās vietas, kur migrē dzīvnieku. Mikumi parkā mēs redzējām 4 dzīvniekus no Āfrikas lielā piecinieka. Šajā parkā nedzīvo nīlzirgi. Spogulīt, spogulīt, saki man tā, kura šeit ir visskaistākā? Par Āfriku tika skatīts un dzirdēts un redzēts diezgan daudz. Vienalga man tā kā baidīja, iekšējas bailes bija braukt uz šejieni. Vairāk it kā par vietējiem iedzīvotājiem, kā viņi pret mums baltajiem izturēsies. Bet viņu attieksme pret mums vienkārši brīnišķīga, viss ir ok. Kur iet, tur visur tik mums saka džambo, džambo. Tas laikam skaitās sveiki, sveiki. Un visi smaidīgi mūs uzņem, tā kā tas bija ļoti patīkami. Arī par redzēto, te ir pilnīgs pretstats visam tam, ko mēs līdz šim esam redzējuši savos braucienos pa Eiropu, pa mūsu valsti. Te viss ir savādāks. Un, ja nu tā jāsaka, kas man pirmā vietā man tik tiešām arī ir, tā kā citi te izteicās, safārī. To es daudz esmu redzējis un sapņojusi par to, gribēju redzēt, un tik tiešām visu redzējām, dzīvniekus redzējām, ļoti patīkami. Tad otrs, kas man ļoti patika un paliksies atmiņā, okeāna krāsas. Tās mēs varējām fotografēt no rīta un vakarā un pusdienas laikā. Tiešām viss bija ļoti skaisti. Nu, trešām kārtām arī cilvēki pārsteidza ar savu attieksmi pret mums. Un tik tiešām es arī esmu ļoti priecīga, ka mani paņēma līdzi šajā ekskursijā. Paldies jums! Šajā kempingā šovakar mums ir iespēja arī nobaudīt vakariņas, daudziņu vietējos ēdienus, un tas maksāja tikai $10 no cilvēka. Iesim skatīties, ko viņi mums piedāvās vakariņās. Gan, mums ir gan dārzeņu vegetable soup, pārcepta maizīte, rīsi, kur izstāsta ļoti garšīgi tie rīsi ar ingveru cepti, kartupeļi, ko viņi arī ļoti bieži izmanto, viņi visās ēdienu reizēs kartupeļi. Es prasīju, kas tā pa putru, viņa teica vietējais, es nezinu, no kaut kādiem vietējiem miltiem, vistiņa, dārzeņi mērcē, cepti dārzenīši, dārzenīši kokosmērcē, spināti un cepti banāni. Tas tāds viņu vietējais ēdiens. Un atkal labrīt. Šodien mums ir 14. rīts. Noslēdzošā diena Āfrikā, noslēdzošās arī brokastis. Tūlīt mēs visa grupa pēdam brokastis, sagaidām mūsu šoferīti ar busiņu un dodamies atpakaļ uz Darasalam, kas aizņem apmēram 7 stundas. Un jau šovakar pašā vakarā lielākā daļa grupas izlidojam uz mājām. Lidojums mums notiek 11. vakarā no Darasalams visu nakti līdz Amsterdamai. Amsterdamā no rīta mēs esam ielidojuši un jāpagaida 2 vai 3 stundas un 1:30 mēs rītā pa dienu jau esam Latvijā. Tā kā ļoti ceram pirmais, kad lidmašīna būs patukša, ka varēsim gulēt pa visām 3 vietām. Un otrs, tiešām jau gribās mājās un ļoti ceram, ka šis laiks lidmašīnā un lidostās un paies ļoti ātri un ka mēs ātri vien jau būsim beidzot atkal mājās un beidzot būsim pie saviem bērniem.